Lai gan valsts kopējā ekonomiskā situācija it kā uzlabojas, vēl ar vienu ir pašvaldības, kuras skara budžeta samazinājums. Tas atsaucas uz to ikdienas izdevumiem, kā arī ierobežo aizsākto projektu realizāciju. Šāds liktenis skāris arī Ķeguma novadu. Līdzekļu trūkuma dēļ uz nenoteiktu laiku nācies atlikt dienas centra atklāšanu. Plašāk Ogres televīzija. Aizvadītajā gadā Ķeguma noda dome lēma par dienas centra atklāšanu Tomes pagastā. Tā izveidē no pašvaldības budžeta atvēlot vairāk kā 200 tūkstošus eiro. Šobrīd gan centra atklāšana esot aizkavējusies, un tik drīz pagastas 700 iedzīvotāji tā atvēršanas svētkus nesagaidīt, lai gan par tā nepieciešamību vairums savulaik bijis vienisprātis. Mums kādiem 3 gadiem tika rīkota iedzīvotāju aptali, sāka to darbiņu sieviešu klubs. Biedrība Ābele. Un aptaujas rezultāti liecinā tikai to, ka iedzīvotājiem patiešām vajadzīgs šis dienas centrs. Sākotnēji biedrība vēlēsies piesaistīt Eiropas fonda finansējumu. Tas Briseles gaitiņos gan nesot guvis atbalstu, tāpēc arī ideja biedrība vērsties vietējā pašvaldībā. Lai rēkas renovācijas darbi pabeigt šī gada sākumā, finansējums trūkstot labiekārtošanas darbiem. Budžeta situācija mums nav labvēlīga, diemžēl. Uz 14. Gadu un tiek gatavots vēl tikai projekta iesniegums, ja caur šo te ziedzemi, ja, kur, teiksim, mēs varētu iegūt projektu, tātad tur ir līdzfinansējums no tiem struktūra fondu līdzekļiem, ja. Aptaujāti iedzīvotāji tomēr norāda, ka dienas centru darbības pamatprincipi viņiem nav sveši, vien nesot skaidrs, kādas funkcijas tikšot veiktas tomēr. Informācijas man nav nekāds, kas tur būs, kas tur, kā tur ir. Nu, aptuveni tikai no nostāstiem, ka tur būs datori un spēles un trenažieri. Kā skaidro pašvaldības pārstāvi, dienas centra telpās pagast iedzīvotājiem būs iespēja ne tikai pavadīt brīvo laiku. Tā atradīsies arī sabiedriskā duša un veļas mašīna, kas vairumam pagast iedzīvotāji esot aktuāli. Tomēr, ņemot vērā Tomes teritorijas specifiku, neatrisināts paliek jautājums par attālāko māju iedzīvotāju nokļūšanu uz centru, jo daļai tie nav pāris kilometri, bet jau desmiti. Un jāsecina, ka pagaidām arī nav ideja, kā to risināt, jo visa pamatā ir ierobežotās transporta iespējas. Dats Tribocka, Zane Dāli, Artis Supe, Ogres televīzija.